sāpes, skumjas un neziņa. Tādas izjūtas pārņēmušas cilvēkus, kuru tuvinieki atradās Malaizijas lidmašīnas MH370 reisā. Taču ASV bāzēta jūras izpētes grupa Ocean Infinity piedāvājums atjaunot meklēšanas darbus vieš cerības. Turklāt noteikumi ir tādi, ja neko neatrod, Malaizija par meklēšanas darbiem nemaksā. On top of the world. You know, these... Esmu sajūsmā. Tas ir tas, ko mēs vēlējāmies dzirdēt un uz ko cerējām ļoti ilgu laiku. Transporta ministrs ir daudz solījis par meklēšanas atsākšanu, un tas, ka viņš ir piekritis palīdzēt, par to esmu ļoti pateicīga. Taču citi radinieki nav tik optimistiski noskaņoti. Vairākiem pēc 10 gadu ilgas neziņas īsti vairs nav cerību, ka patiesība tik tiešām varētu tikt atklāta vai pati lidmašīna atrasta. Vēl ir tādi, kuriem šķiet, ka politiķi izmanto meklēšanas darbu atsākšanu kā lozungu politisko mērķu sasniegšanai. Kādu dienu būs kāds, kurš nāks un pateiks mums, kas īsti notiek? Pateiks patiesību. Tas ir vienīgais, ko vēlamies. Mēs ceram, ka tā diena reiz pienāks. Līdz šim Malaizijas valdība ziņoja, ka neatbalstīs jaunu meklēšanas darbu sākšanu bez jauniem pierādījumiem. Taču tagad domas maina. Malaizijas satiksmes ministrs sacījis, ka valdība ir ieinteresēta atrast lidmašīnu un finansējums slieksnis nav būtisks. Malaizijas lidmašīna nav vienīgā pasaulē, kur ir pazudusi bez pēdām, taču salīdzinājumā ar citām, tajā bija visvairāk pasažieri.